Re! Viss ēters ir te! Šodien tieši 12. Ar aicinājumu ielpo brīvību. Šāda zibakcija notika jau visā Latvijā. Un šovakar 19.55. Ik viens vēlreiz aicināts pievienoties akcijai. Arī Latvijas televīzija atskaņos Latvijas un Ukrainas himnu. Un lai tās izskanētu plaši un skaļi, cilvēki aicināt atvērt logus un ļaut himnas skaņām ievibrēt pavasarīgo gaisu. Šajos Latvijas televīzijas skatītāju pašu filmētajos kadros jūs redzat, kā himnu dziedāja 12. Dienā. Kadros redzami zaļi dārzi, mierīgas zilas debesis, malā nolikti darbi birojos un klasēs. Himnu dziedāja Mālpils vidusskolā, kur otrās klases skolēnu vidū ir 4 ukraiņu bērni. Rīgas valsts otrajā gimnāzijā, Tukuma, Ernesta Birznieku upīšu pamatskolas 8. Klasē. To atskaņoja ģimenes ādažos un Latvijas jūras spēki. Cilvēki godināja Ukrainu Jelgavā, Ventspilī, Rīgā, visā Latvijā. Un šovakar bez 5 minūtēm 8. Ik viens aicināts atvērt logu, ieslēgt Latvijas televīziju, noliekt galvu kritušo Ukraiņu piemiņai un no sirds dziedāt himnu, kas skan brīvā Latvijā. Un neatmest cerību, ka drīzu brīvību kara dūmos smokošajā Ukrainā arī piedzīvos cilvēki.